2023. gads nelielajai Bātes vaiņotas Luterāņu baznīcai ir pusapaļas jubilejas gads. Šogad tai aprit 65 gadi. Otrā pasaules kara laikā greznā Bātes baznīca tikusi nopūstīta un 20. Gadsimta 50. Gada nogalē draudze saņēmusi dāvinājumu – dzīvojamo māju, kura pārbūvēta par dievnamu. Pēc neatkarības atgūšanas dievnams ticis pie torņa un vēlāk veikt altāra pārbūve. Bātes vaiņotas baznīca ir pirmā kalpošanas vieta mācītājam Gintam Kronbergam, kur dzīves ceļš tagad nu aizvedis uz Norvēģiju, taču saikne ar dievnamu joprojām nav zudusi. Tā 2021. Gadā baznīcas sētā tika rīkos labdarības koncerts, lai vāktu ziedojumus baznīcas brūkošajai sienai. Apbrīnojami ātri nepieciešamie līdzekļi savākti, kas pietikuši pat visas fasādes remontam. Šovasar mācītājs Gints Kronbergs ciemodamies Vaiņodē baznīcas sētā uz labdarības koncertu kopā pulcējis savus draugus, tautā iemīļotus mūziķus, lai atkal kopīgi paveiktu kādu svētīgu darbu. Šajā dienā tātad jūs kopā ir savedus mīlestību uz mūziku, mīlestību uz skaisto, uz kultūru. Un šajā svētdienas vakarā tad mēs arī to baudīsim. Un kopā ar savedus arī vēlam palīdzēt vaiņotas baznīcai šo dienām sakārtot, veikt kāds remontdarbs. Un tajā jūs arī visi esat līdzdalīgi. Ir laiks tai vecai mājiņas daļai. Jo tā nav remontēta un iekšā diezgan slikts ir tas stāvoklis. Un tā ir svarīga daļa. Kadreiz otrajā stāvā tur mums notiks svētdienas skoliņa vai arī kāda interešu grupiņa tikšanās. Un lejā atkal viss, kas ir saistīts ar mācītāju, ar satikšanos, ar dažādām interesantām pārunām un tā. Tagad atkal ir varbūt laiks tam, un to vienai vaiņotas draudzītei šobrīd ir par grūti. Man ļoti gribas dot, un es arī esmu vecumā, kurā ir labi dot, nevis ņemt. Es kādreiz ļoti daudz saņēmu šeit, atnākot uz šo namu. Tas bija līdz ar mūsu tautas atmodas laiku, un arī ar manu atmodas sakrita, un kaut kā tā... Sirsnīgi gribas parūpēties par to, kas varbūt tagadējai draudzītei, kur ir neliela, ir pagrūti, bet mums citiem tas nav grūti, un tad jau saliekam to kopā, un mums būs rezultāts. Es pateicos par taisnību, ko radī. Es pateicos par ceļu, kurā vadī. Es pateicos par tavām mīlestības pilnām rūpēm, tavām rūpēm. Es pateicos un priecājos par tevi. Es pateicos par visu, ko man tevi. Es pateicos, ka varu pateikties tev, mans mīļais, mīļais Dievs. Manas acis raugās kungs, manas ausis klausās, mana sirds tā piedar Tev, lai šī dziesmā pateicībā. Prieks jūs redzēt šogad jau tik kuplā skaitā. Un paldies mācītājiem Gintam Kronbergam, kas mūs ir šeit sapulcinājuši visus kopā. Tas iesākās 2014. Gadā, un mēs nospriedām, ka nu jau ir 10 gadu jubileja, kad mēs kopā ar Niku Matvējevu, Ati Auzānu, Jānu Lemežu un vēl dažiem muziķiem dziedājām Durbas baznīcā.
lieldienu koncertu, un tur mēs iepazināmies ar Gintu. Un tā arī aizsākās šī te mūsu kopā būšana caur Dievu. Saule stari auž rītu caur mākoņiem, putni ceļas spārnos un sāk pieskandīnā tālē dziesmiņām. Mākoņi sveic sauli ar zelta kupenām, putni dziedāt skaļāk jau sāk, nu dzirdi, ko te stāsta. Priecājies par sauli, kas nebesīs, priecājies par brīvību, priecājies par krusu, par vēju. Priecājies par lietu, par mākoņiem, priecājies par negaisiem, putni slavē Dievu un brīvību. Mācieties no putniem, kas mīt debesīs, mācieties, kā dienu tie sveic, pieskandīno tālē, gavilē. Es vēlos aicināt šeit uz skatuves manas pieminēto Gintu Kronbergu. Varbūt aplausu viņiem, jo šis ir tiešām to vērts. Un tos 10 gadus atpakaļ arī pirmo reizi izskanēja dziesma Jēzus ir ceļš uz mūžīgo dzīvību. Šī dziesma ceļš uz mūžīgo dzīvību pirms 10 gadiem kaut kā visvairāk man iespiedās atmiņā un sirdī, ka Niks var radīt arī šādu veidu dziesmas un skaņdarbus. Faktiski pagājušo gadu, kad baznīca svinēja 100 gadi, šī Nika dziesma mēs dziedājām pie Rīgas doma. Šī dziesma bija Latvijas evaņģeliskās luteriskās baznīcas 100 gadus titula dziesma. Jēzus nav tikai cilvēks, kas mūs pamāca, un viņš nav tikai dziednieks, kurš vien dziedina, un viņš nav tikai soģis, kurš mūs pārmāca, un viņš nav tikai tēls, kur liek uz altāra. Jēzus ir ceļš uz mūžīgo dzīvību, debesīs vienīgais. Jēzus ir ceļš uz mūžīgo dzīvību, debesīs vienīgais. Jēzus nav Thank you.
Labdarības koncertā uzstājas mūziķi, kuri nereizi vien viesojušies latviešu draudzē Norvēģijā. Viņi kļuvuši par labiem draugiem, kas palīdz uzturēt saikti ar Latviju. Norvēģijā mēs esam attīstījušies uz četrām dažādām vietām. Tas prasa braukt varēšanu. Un, piemēram, kādi no mūziķiem ir braukuši man līdz par ērģelnieku. Absolūti interesants amploā. Un tādā veidā arī iesaistās dievkalpošanā. Forši, jo mums latviešiem nav tur tādā skaitā, vispār nekādā skaitā, mūziķi, vēl teiksim taustiņu instrumentālisti. Mums arī tāda sadarbība, ne tikai koncerta, bet arī garīgā sadarbība iznāk. Tu jau te minēji, skaitlis bija 400 apmēram latvieši. Jā, pārpa 400 ir reģistrēti. Tātad vēl ir daudz, kas nav devuši savu parakstu tieši, līdzīgi kā arī šeit var būtās, ja? Bet tādi, kas ir teikuši jā ar savu arī parakstu anketā, mums ir 400 pāri. Nu, viens puses it kā labi, mm-hmm. otras puses domājot, tomēr ir Latvija daudzi pametuši. Jā, tas, jā. Atpakaļ virziens ir retāks, bet ir. Apmēram es varu teikt, kad gadā, tad, kad ir gada atskaita un tad, kad no valsts reģistra Norvēģijas ienāk ziņas, caurmērā 10 cilvēki atbrauc atpakaļ gadā. Tā sāk veidot arī tādu statistiku, vismaz no mūsējo loka, ja, teiksim. Bet vairāk izbrauc uz turien nekā atbrauc atpakaļ, tas ir fakts. Pabarot putnus un sagaidīt sauvi rītā uz mēlēcam. Es vienkārši vēlos pabarot putnus un sajust siltu staru uz plecam. Tiešām tik kuplā skaitā šai brīnišķīgajā baznīcas dārzā.
Nu, jāsaka tā, pēc jums var redzēt to, ka jūsos mīt mīlestība. Mīlestība pret Latviju, mīlestība pret mūsu skaisto zemi, mīlestība pret ziedošanu un ziedošanos. Un manuprāt, šī jēka ir tāds kārtējais pierādījums tam, ka mēs varam. Ja tu esi pārcēlājs, tad pārcēl bērniņu. Pirms visa saulē stumst, ja tu esi kokā griezts, tad pagriez savu baigu, savu baigu žēlīgo pret mums. Ja tu esi aizstāvis, tad stāvi blakus akamenim, kas strauji krimst. Ja tu esi Kristaps liels, tad kristī pagānu, pagānu, kas sāk. Šādā veidā sanākt kopā kādas labas idejas vadīti un pēc kāda laika arī ieraudzīt, ko kopīgām pūlēm esam paveikusi. Tikpat svarīgi ir, ja cilvēks uz dzīves laikā jūt atbalstu, ja šaubu brīdī, padzīvojumu brīdī līdzās ir cilvēki, kuri uztver šo mirkli kā iespēju būt blakus un palīdzēt. Un par šādu sajūtu arī esam radījusi dziesmu kopā ar Mārtiņu Eglienu, ar Jāni Strazdu. Un šobrīd esam ar Jāni gatavi jau izpildīt pirmo reizi publiski mūsu kopīgi radīto dziesmu. Saras zeme no amestas
Saules gaisma manā sirdī klusi staro. Vējā svaigums pacel mani mīlestībā. Lidoju pāri māku vaļā, dziedā. Slava Dievam, Tavam, Dāvam, Svētam garam, lai mūžīgi. Labdarības koncerta izskaņā tiek sveikti un pateicības vārdi teikti visiem tiem, kuri palīdzējuši dievnamā atjaunošanā. Šoreiz ir īpaša emocija, jo vairs nebija tie Covid ierobežojumi, kas bija vēl iepriekšējā reizē, bija prieks redzēt pilnu baznīcas dārzu ar cilvēkiem un cerams arī ar labiem ziedojumiem dievnamam, bet tas jau ir tāds pastarpinātais. Es domāju, mēs katrs sajūtām, ka tā satikšanās ir nozīmīgāk kaut kādā ziņā. Muziķiem savā starpā, cilvēkiem vienam ar otru. Man liekas, ka tas ir tas visīstākais ieguvums, un ja mums vēl no tā sanāks labiem darbiem turpināt dievnam restaurāciju sevišķi tagad iekšpuses, tad es jūtu, ka tas izdosies ar visu mūsu spēkiem. Par mīļoto un vienīgo, par tautas sāpēm cerību, par sauli un par māti, dziesma tik daudz. Bet tam, kurš visu radījis, gan visas zemes valodās viens vārds, kas viņu slavē, halleluja, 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 zaudējis, jeb tā kā Dāvids pakritis, kad rokas nenolaid, bet atceries.